Labdien, visi labie ļaudis! Šodien React videoklips sen šajā kanālā sūdainajā nav bijis React videoklips. Un tad, nu, beidzot viņš būs. Kāpēc viņš būs? Tāpēc, ka pirms divām nedēļām būtībā gandrīz fancoasters izlaida ārā jaunu vidiku. Mēģina nesmieties numuru 26 vai Jarāns Smird latviešu YouTube fanbase TV Uldons TV LV Jarāns? Mēs smirdam? Fancoaster, es ceru, ka būs okei. Okay. Šis bija labs. Jā, šis bija labs. Šis bija labs. Keep up the good work, man. Jā, Fancoaster. Skatījuma laiks ir beidzies. Video nebija 5 mēnešus, bet es esmu vēl esmu dzīvs. 16 plus. Fancoaster. Mēģini nesmieties. 26. Pats pēdējais jautājums ir no Mārtiņa Zilvera. No. Vai Jarāns smird? No, smird, ja godīgi. Tu esi netīvs, reāli, tu esi netīvs. Tev vēl kaut ko pateikt. Nu, bet es smirdu. Tu reāli smirdu. Bļaļ, man nepatīk, ka manā istabā guļ kaut kāds piedzēries. Reāli smirdīgs čalis. Rokas uz priekšu. Tas bija tik labs! Es laikam izvēlēšos vībri. Tāpēc, ka man patīk, kad pavibrē. Oh, what the fuck? Какое, блядь, пиздец? Майнкрафт, сука, это моя жизнь, блядь! Майнкрафт! How it feels to chew five gum. New five gum. Stimulate your senses. Тебя тоже унесет! Тебя тоже унесет! Лайком извалатос нейтир, его пацис низган нейтир шурен. Виня! Трис рейс неделя арбиус нейтир! Блядь, ты паскатес! А, где? Нейтирст! Эй, тут! Фак, ты че скрет у солнца? О май гад! О май гад! Шизбит! Stai smaļā, tu suns! Fuck you! Oh my god, fuck you! Ticiet man, jūs man nedabūsiet ārā, tas ir tāds mīziens, bļaļ! Napal na mene, ty čo mne što li skazal? Короче, dušit nacal. Potom, vse potom. Vyrubila evo. Tarovo dļa prikola vyrubil. Boom! 2 plus 2 is 4, minus 1, that's 3, quick maths! Trenē, bum bum, bling bling bling, la la la! Nē, kā tu jau pārši tā? 4 mīnus 1 ir 3 fiks matē. Saki, ka tu dari tāpēc, jo tev patīk. Skatos līmos par tik grādīgo sevi ierīt. Vienā laidā traidā laidā un tik dropē, un tik mīzā iekšā. Āk, Dievs, nu kas būs? Nu kas būs? Es nu, kad labāk sajūta ir diršot, tāpēc, ka nu es nezinu, es apsēžos un izlaižu ārā, nu man kaut kā patīkamākas sajūtas izraiz kaut kā iekšā. Zabrat, man nepatīk, ka tu te dirs. Nastupil, zivirā, pasmatru, fiu, vot tak i zvuk. Es nevaru. Pasmatru, ja prīgal tūdā, abradni prīgal. Jo man šausmīgi sāpēja kakls, šausmīgi pulsēja galva un bija nereāli svājums. Man likās, man vienkārši ķermenis bruka nost. Un bija tik sūdaini, ka vajadzēja, man senči uzzvanīja un paprasīja, kas ir jādara tādā situācijā. Mazliet apaugstējies pohuj, bļaļ! Izādīšu tev to kaveri, gribi... Motherfucker, fuck the fucking world and my new band is called Sis Chill. Šis būs crazy. Šis ir the best! Перелази, пойдём! Пойдём на ту сторону, пошли. Смотри, не упади тут. Это будет фиаско. Это фиаско, братан. Till it's too late. Es šito filmu gribēju redzēt īstenībā. Well, got success, Jax. Sais kāds. Man success. A sko doma? Oh my god. Tad nu what the fuck? Ja viņi bišķi savādāk, nav stāvotī viņš, jā? Nav... Kākoja, blēķi, piesti? Fancoaster, veču! Šis bija fucking crazy!
Šis bija tik labs viņiks cilvēki, es reāli laiku uzspiedīju. Šis bija ļoti labs videoklips. Cilvēki aprakstā ir links, jūs variet iečekot. Paši nolaikot un piesubot. Funkoster, tev ir reāli neņirdzīgi viņik. Tavas parodijas ir čista amazing. Es daudzās vietās nebiju gaidījis nu, tādus iznākumus, un manuprāt, tas ir tas pats labākais, ka nav paredzams tas iznākums, ka tu negaidi to, kas būs. Piemēram, tas par to Uldonu, nu, man liekas, to filmu It sauca tajā, kur tas sīkais skatījās, tajā kanalizācijas šahtiņā, ja, un kad Uldons tur vaļi no tas bija fucking tik smieklīgi. Jā, labi, cilvēki, nospiediet laiciņu arī šim viģikumu, un tad jau tiekamies nākamajos klipos, un visiem labvēlīgu vakaru un rītu un dienu un peace.